Re, viss ēters ir te! Katru gadu desmitiem cilvēku cieš avārijās tāpēc, ka bija neredzami uz ceļa. Traumas, avārijas, pat letāli gadījumi. Tas viss tādēļ, ka netiek lietoti atstarotāji. Tāpēc policija ik gadu tumšākajā laikā rīko akcijas, lai vēlreiz atgādinātu, ka transporta līdzekļu vadītāji var nepamanīt cilvēkus, kuriem nav nekādu atstarojošu elementu. Policijas reidā RTV ziņas dodas pēc 5:30 vakarā, kad cilvēki pēc darba dodas mājās un kad kļuvis jau tumšs. Drīz vien kārtības sargi pamana gājēju, kurš iet gar šosejas malu bez atstarotājiem un ir praktiski nemanāms. Kur ir gaisma atstarojošā veste vai gaisma atstarojošā elementa? Nav, bija flashlights. Jā, ielikt telefonu. Tas ir tikai rādas problēmas ar tiem, bet savu veselību var apdraudēt. Ir viens posms, kad ir šī ceļa nomala, kas arī varētu kalpot kā gājēja celiņš. Bet tieši šajā vietā, kur mēs viņu satapām, šeit jau vairāk nav. Tas ir jau rada bīstamību jau. Ja jūs ikdienā nesanāk, bet sanāk par retam, es iesaku tomēr paņemt līdzi atstarojošu elementu. Turpinot reidu, kopā ar RTV ziņām tiek pamanīts kāds cilvēks, kuram pašam iespējams šķiet, ka ir redzams, jo rokā ir telefons ar ieslēgtu lūkturi. Taču patiesībā viņš ir autovadītājiem nemanāms. Kur jums ir atstarotāji? Es viņu tajā brīdī, kad skrien. Nu, īstenībā pirmais mēs ieraudzījām, ka tumsā pārskrien, nosacīt tumsā pārskrien tēls pār. Jūs bijat labu gabalu aprojām. Kamēr bija mājasē, tikmēr nesanāca tumšā laikā staigāt, bet nu, reizes divas nedēļā varbūt. Pievēršat uzmanību vispār atstarotāju lietošanai? Pārstrājos staigāt pilsētu, kur ir apgaismots, un šobrīd tad skrien, tad izskrien višķiņ ārā, tur klusāks no mašīnas dūma. Iestāsim gar maliņām. Mēs liekam uz tās rociņas, kas ir tuvāk ceļa braucamai daļai. Un kāpēc ir jāliek uz rociņas? Uz rociņas, ka liek, tad redz no visām pusēm. Un ir labi pārskatāms, ja? Pilsētā ir posmi, kur ceļa braucamajai daļai blakus nav gājēju celiņš. Gadījumos, kad ir sliktas redzamības apstākļi, kā lietus vai sniegs, tad autovadītājiem ir grūti pamanīt gājējus bez atstarojošiem elementiem. Izrādās, lai arī ir apģērba ar tajos iestrādātiem atstarotājiem, to efektivitāte ar laiku mazinās. Mēs jūs nesodīsim, bet mēs tomēr ieteiksim, ja nav sunītim, tad vismaz pašam papildus. Jā, ir mirgojoši, ir nemirgojoši, un ieteikt tomēr mirgojoši, jo šodien ir Vispār dzīvniekiem neiesaka mirgojot. Zinu, jā. Jo viņam apliek apkārt, viņam īsti neredzamāk. Bet... Mēs pat eksperimentu uztaisījām pašu sociāli savu bērnam bija skolā jātaisa, tad mēs mēģinājām visās variem, gan ar vēsti, gan ar atstarotāji, tādos veidos. Un kādi bija rezultāti? Vēsti vislabākais. Atstarotājs arī labi, bet nu arī, jo tāds lielāks, tad arī viņš labāk attālumu parāda. Pēc vestēm varu spiest par to, ka tie ir cilvēki, kas ikdienā pārvietojās ar kājām, vai arī ļoti lieli pieredze ir, vai atgadījumi bijuši par to, ka viņi nav īsti bijuši pamanāmi. Reidā kārtības sargi sodīja vienu kājām gājēju, kurš staigāja gar autoceļu malu un bija grūti pamanāmas. Šogad notikuši 515 ceļu satiksmes negadījumi, kuros iesaistīti gājēji, no tiem cietušas 411 personas. Savukārt pērn 808 ar gājējiem iesaistītos ceļu satiksmes negadījumos cietušas 644 personas. Lotārs Zariņš, Rēņš Žagariņš, RTV.